Šis jau ir 4. Daugavpils zinātnes festivāls, kas ir Latvijā unikāls pasākums, ko rīko tikai Daugavpils Universitāte. Šogad zinātnes festivālā ir 65 dažādas aktivitātes, kas sevi ietver dažādas izstādes, darbnīcas, atklātās lekcijas, skolēnu parlamentu par ģenētikas tēmām un kā arī dažādi citi pasākumi. Šogad mums ir viesi no daudz un dažādām organizācijām, ir viesi no Latvijas Universitātes, ir viesi arī no slavenā Edinburgas zinātnes festivāla, no Bristoles zinātnes festivāla. Piedalās daudz un dažādas organizācijas ar savām aktivitātēm. Mērķa auditorija ir ļoti plaša, sākot ar dažādām aktivitātēm, kas ir domātas pavisam maziem bērniņiem, un līdz vidusskolēniem, studentiem un sabiedrībai kopumā. Mēs piedalāmies šajā Daugavpils zinātnes festivālā pirmo reizi. Mēs esam atbraukuši ar mērķi prezentēt jaunu izglītības portālu Uzdevumi LV. Esam ļoti priecīgi piedalīties tik ļoti interesantā un daudzveidīgā festivālā. Esam patīkami pārsteigti par arī publikas lielo atsaucību un ieinteresētību un nākotnes vīzijās. Konkrēti par mūsu portālu Uzdevumi LV ir portāls. Uzdevumi LV ir portāls, kurā var trenēties vidusskolēni un pamatskolēni no 6. klases un augstāk dažādos mācību priekšmetos, dabas zinībās un valodās. Portālā ir iespējams arī savstarpēji sacensties savā zināšanās par balvām. Šī ir mūsu draudzene invazīvā vabolīte, invazīvā bizbizmārīte. Viņa ir aptuveni reizes 100 lielāka nekā parastā bizbizmārīte. Šī vabolīte drīz pratīs sazināties ar otru vabolīti. Viņai šeit tiks novietoti 4 infrasarkanie sensori, kuri spēs gan raidīt, gan uztvert signālu. Un tādējādi viņa otrai vabolītei spēs pastāstīt, vai viņa ir pēdus, vai viņa nav pēdus, vai viņa grib draudzēties. Varbūt, ka viņa zina, kur atrodas siena. Tātad šīs robovaboles demonstrē vienu no bionikas principiem, kad mēs varam noskatīt dabā kaut kādu dzīvnieku uzvedību, piemēram, un mēģināt imitēt to kaut kādās tehniskās ierīcēs. Ja? Ko tas mums dod? Jēga ir tāda, ka vērojot to, kā kustas kukaiņi un modelējot pēc tam šo kukaiņu kustību, mēs varam izveidot efektīvus algoritmus, ja, programmas, kuras palīdzēs mums izveidot šos robotus pēc iespējas efektīvāk.